Re, viss ēters ir te! Savukārt ekonomikas ministram Jānim Vitembergam premjera pieprasījums atstāt valdību bijis negaidīts. Ministra prezidents norāda, ka izvēlējies pieprasīt Vitemberga demisiju, jo viņš ir ne tikai gados jaunākais, bet arī ar mazāko stāžu ministra amatā. Tas man bija zināms pārsteigums, jo šodien devos uz darbu kā ierastā pirmdienā, taču, ko es varu teikt? Es uzskatu, ka tā ir politiska izrēķināšanās par lēmumu, par mūsu pozīciju, kas mums ir bijusi. Es pats neslēpšu, ka es atbalstīju Nacionālās apvienības šo izteikto pozīciju par to, kas notika 10. maijā pie okupanta pieminekļa, ka tas nav pieņemami. Tāda ir situācija. Politikā bieži vien tu vari, kā redzam, zaudēt amatu tādēļ, ka tu esi jaunākais. Šī ir jau otrā reize, kad premjers Vitembergam uzsaka darbu pērn. Viņš amatu zaudēja pēc politiskās partijas maiņas, taču drīz vien ministra krēslā atgriezās.